Mani sauc Ivona, un es beidzot esmu saņēmusies parunāt ar kameru. Mazliet par mani. Nāku es pie jums no kā parasti lietainās Manchesteras, Anglijā. Man patīk laikam visu veidu rokdarbi, kas ir uz šīs pasaules, un patīk arī tos atrādīt citiem. Draudzene ilgi un dikti mani bakstīja, lai es sāktu taisīt video, par ko viņai, protams, liels paldies. Un tāpēc te nu es esmu. Šodien ir 30. oktobris, un būtībā es jau biju saņēmusies runāt ar kameru septembra beigās. Bet, kad sataisījos filmēt, es sapratu, ka man nebūs daudz ko rādīt un stāstīt, jo lielāko daļu septembra es pavadīju taisot adventas kalendāru tai pašai draudzenei, kas mani tik ilgi un dikti bakstīja, lai es sāku taisīt video. Tā kā adventas kalendārs tiks atvērts decembrī, un tas ir pārsteigums, un tad bija tikai septembris, tad tiešām neko daudz rādīt un stāstīt es nevarēju. Tāpēc laipni lūgt oktobrī, kur iesprauksies arī daži septembra darbiņi. Sākšu, kā ierasts jau citās apraidēs, ar rubriku Kas man mugurā. Un mugurā man šobrīd ir tik ļoti populārā glaunā jaka no Žanete Nicis. Šo jakas aprakstu es biju noskatījusi jau kopš testa izsludināšanas, bet līdz testa stadījumiem man vēl ir tālu, tad gaidīju oficiālo aprakstu iznākšanu. Apraksts iznāca, nopirku, dziju piereizes citam pasūtījumam. Arī nopirku, bet principā adīt es vēl to negrasījos uzreiz. Bet tad nodibinājās glaunās jakas kūpadīšanas Facebook grupa un shit got real. Tad arī es iesāku jaku pirmajā dienā, kā daudz citi. Kā ar visiem aprakstiem arī šis man lika palauzt galvu. Bet kopumā viss ir super skaidrs, ir tikai jālasa un vēlreiz jālasa. Paraudziņu netaisīju, nekad neesmu taisījusi, bet ar izmēru priecīga. Pašu jaku, tā teikt, no augšas līdz apakšā es adīju 4 mm adatām. Viedrukņu valnīti ar 4,5 un kabatas ar 3. Vienīgais iemesls, man mazā apkārtmēra adatas ir tikai 4,5 mm biezumā. Un kabatām izmantoju zeķu TPN adatas, kuras man atkal tikai 3 mm izmērā. Jaka man ļoti patīk un labprāt uzadītu vēl vismaz 2. Spilgtu un pieklusinātu, lai tad man jaka ir visām dzīves situācijām, bet to kaut kad vēlāk. Glaunā jaka, tad ir mans 1. septembra pabeigtais darbiņš. Man tagad ir diezgan karsti, tāpēc es to noģērbšu. Otrais ir Tusok Jumper by Martin Story, ko muļļāju ilgāk par gadu. Aprakstu noskatīju pagājušajā gadu martā žurnālā The Knitter. Iepatikās kabatas un konstrukcija, kas ir reglāns no apakšas uz augšu pa daļām, jo tādu jau biju adījusi iepriekš. Un iepatikās arī dzies biezums, kas ir DK. Padomās nebija īstās dzies, padomās nebija īstu adatu, padomās uzmetu mazāku izmēru. Kaut kas jau beigās sanāca. Man bija krājumos Superwash Merino DK, it kā pietiekamos daudzumos, un ar to man pietika. Man marta beigās bija paredzēts 6 stundu vilciena brauciens, turpat pakaļ, un man tam vienkārši vajadzēja adīkli. Zināju, ka galā audums un tās dzijas izstiepsies, jo bija jau nodījusi so cepuri, kas pēc mazgāšanās man vairs nederēja. Varbūt tāpēc izvēlējos pašu mazāko izmēru. Jo domāju, gan jau izstiepsies līdz S izmēram, ko es parasti nesāju. Vai, kas ir visdrīzāk, es ieraudzīju pirmo ciparu un to arī uzmetu, bez jebkādas domāšanas. Jo pēcāk pati nobrīnījos, ka adu pašu mazāko izmēru. Aprakstā ieteiktu adatu man nebija. Paraudziņu, protams, es neadīju. Dzijas ieteiktu adatu izmēru es pat nepaskatījos. Paņēmu tuvāko, kas man bija, un sāku adīt. Uzadīju aizmuguri, uzadīju priekšu, pat kabatu iekšņas biju jau nodījusi diezgan operatīvi. Tad iestrēku pie piedruktas noraukuma. Apraksts ir dikti jokains. Saka, tagad daram tā, kā iepriekš, tikai citādāk. Es kaut ko tur nočakarēju, pabeidzu, pamēģināju pielikt pie priekšas un aizmuguras,
un izrādījās, ka man tur nekas nesakrīt. Psiks rāva pa konkrēto, jo tā jau bija vairāk kārt iestrēgusi uz tā par darbiņa. Tā adatu nolauz un bija jāgaida jauna. Tad dzīve beidzās, jo izrādās oriģinālā bija nepieciešami 400 gramu kamoli, bet vanējie bija tikai 450 gramu kamoli. Svara cipariem izrādās es arī uzmanīgi nepievēršu. Nu jā, vārdu sakot, tā jau nomocīju tik ilgi, un tagad vēl piedurti nepaķeksi. Tā nu es nometu dziļākajā stūrī, to darbu uz tik mēnešiem. Un šogad, pandēmijas sākumā, izlēmu, ka vajag saņemties. Esmu izadījusi jau vairākus džemperus pa šo laika sprīdi, būtu jābūt gudrākai. Ar to puspabeigto piedrukni es negribēju ņemties. Izdomāju sākt otro pa jaunam ar svaigu skatu uz dzīvi, moši sanāks. Nē, apraksts joprojām netapa skaidrs. Ilgi domāju, kā iziet no situācijas. Beigās maltu uz dūlo. Ja jau apraksts saka tā kā iepriekš, un iepriekš bija tikai priekšas un aizmugures noraukumi, tad tiem arī sekoju, ignorējot pašu piedrukņu noraukumus. Vienā brīdī sapratu, ka man atkal pietrūks dzīves, un vēlreiz es to tiešām negribēju pirkt, jo tā nav pati labākā dzīve. Tad iebliezu kontrasta krāsas svītras savā piedruknē, un pa manām izskatās, ka tām tur tā arī bija jābūt. Pabeidzu otro piedrukni un uzreiz atārdīju un pārradīju pirmo, lai kamēr viss atmiņā. Saliku kopā, līdz galam kaut kas tur tik un tā neštimēja, bet man jau bija galīgi pajāt, vienkārši gribējās, lai džempers ir pabeigts. Sašuvu kopā, apadīju kakla izgriezumu, pat visus dzīvu galiņus ievērpu, un tad pakāros uz kabatām. Nebija ne jausmas, kā tās piešūt no iekšienes, lai nebūtu redzams no ārpuses. Un tas man atkal lika iestrēgt ar šo darbu uz pāris mēnešiem. Tad vienu septembra sestdienu es sev pateicu, tā, es to džemperi pabeigšu vai metīšu ārā. Atradu video pamācību un 40 minūtes vēlāk man bija oficiāli pabeigts džemperis. Ilgākais projekts ever, bet galvenais, ka pabeigts. Tagad valkāju pa mājām un cenšos aizmirst, cik ilgi es to mocīju. Pa mājām, jo nekur man šogad vēl nav izdevies aiziet. Tad mazliet par dziju un adatām. Adīju laikam ar 3,25 mm adatām, un dzija ir Debbie Bliss Free Auto Decay. Extra Fine Superwash Merino melnā, cinepju un zilzaļā jeb tīla krāsā. Kā jau teicu, kamoliņi ir 50 gramos un tur ir 105 metri uz 50 gramiem. Kaitināja mazo kamolu izmērs, jo nācās siet neskaitāmos mēzglus. Pati dzija arī ir diezgan padaraņķīga, saveļas jau piemērīšanās procesā. Respektīvi, vismaz vienreiz dienā tie mazie bumbulīši ir jānovāc, lai džempers izskatās pieklājīgi. Pirms mazgāšanas džempera izmērs tiešām bija par mazu. Piedurknes bija īsas un spieda padusēs. Bet pēc izmazgāšanas, kā jau paredzēju, tas izstiepās. Piedurknes joprojām ir paīsas. Man patīk, ka tās nosis līdz pat pusīkšķim. Patīk kakla izgriezums, kas ir pilnīgs randomi, jo apraksta piemērā tas ir pavisam savādāks. Patīk kabatas un kā man skaisti izdevās tās piešūt. Kopumā apmierināta ar savu darbu, tagad varam par to aizmirst. Trešais pabeigtais darbiņš ir parasta apaļšalle, kas tapa pa virtuālajām kopadīšanām. Uz riņķi adīts gludajā adījumā, kur domāt nemaz nevajag. Dzija ir no dzijas krāsošanas komplekta, ko saņēmu dāvanā gada sākumā. Maijā beidzot izlēmu pamēģināt un nokrāsoju savas pirmās šķeteres. Uz krāsošanu man iedvesmoja Maja Knitcraft paciņa, kur bija 2 nekrāsotas šķeteres un 2 pārtikas pulverīši. Tad pie viena izvilku arī savas asidājas. Vai paskatījos video, kā ir jākrāso? Protams, nē. Tas būtu tāpat kā adīt paraudziņus. Lieki teikt, man pirmais piegājiens bija
mazliet ļoti neveiksmīgs. Nu, vismaz tā tajā brīdī šķita. Tagad, ja godīgi, man pat ļoti patīk, un ja gribētu atkārtot, noteikti nesanāktu. Dzija arī ir interesanta. Tā ir tāda nevienmērīgi savērta, brīžiem tievāka, brīžiem resnāka. Diezgan asa uz tausti, nav no mīkstajām, bet kad ir pie kakla, man nekož, ir silta. Komplektā bija 4 50 gramu šķeteres. 2 nokrāsoju reizē, 2 atsevišķi. Tāpēc tās mazliet atšķīrās. Nu labi, diezgan daudz atšķīrās. Un sākotnēji nezināju, ko es no tā varētu uztaisīt. Bet tad saņēmos un saliku tās abas kopā, mainot tik rindu, un gala rezultāts man ļoti patīk. Tas arī viss pie pabeigtiem darbiem septembrī. Sāksim ar oktobri. Oktobris ir bijis vairāk jaunu darbu iesākšanas mēnesis nekā pabeigšanas. Oktobrī es pabeidzu tikai 2 zeķu pārus, sev un draugam. Draugam ir 4 vilnas zeķu pāri, bet viņš mūždien pazaudē 1 zeķi no katra, kaut kā vienistab dzīvoklī. Un tad sūdzas man, ka viņam nav ko ģērbt. Tad, pa 2 vakariem uzadīju viņam jaunu pāri no pārpalikumiem. Brūnā dzija ir laikam no manas pirmās snikrīt paciņas, kas bija pirms 2 gadiem, vai kaut kā tā. Un tumši zilā ir pārpalikums no vienas manas jakas. Abas dzijas ir arana biezuma, 100% vilna. Biezas, siltas un ātri jādās. Aizvakar izmazgāju vēl mazliet mitras. Otrais zeķu pāris ir priekš manis. Šo Ziemassvētku zeķi es iesāku jau gada sākumā, jo pirksti tik niezēja. Bet tad noliku maliņā un tagad rudenī atsāku. Dzija ir West Yorkshire Spinners krāsā Holly Berry. Nopirku, jo iepatikās svītras un krāsas un bija atlaide, pavisam vienkārši. Pašas vienkāršākās zeķītes, jo visa fīča krāsiņās. Viņiem ir vēl dažādi krāsu salikumi, kurus man gribas, bet es neļauju sev neko vairāk pirkt šogad. Lūk tā. Tas arī viss pabeigtu darbiņu sfērā. Ja runāt par iesāktajiem un procesa darbiem, un ja vēl pajautāt manam draugam, tad viņš noteikti pateiks, ka man to ir daudz par daudz. Bet man patīk mētāties no viena uz otru, bet viņam laikam nepatīk, ka tas viss mētājas pa visu māju. Pirmie 2 procesi ir zeķes, vienas dāvanā, otrs atkal draugam, jo nolēmu izadīt principā visus savus pārpalikumus viņam zeķēs, lai jau nēsā. Dāvanu zeķes. Šīs es atdevu no paškrāsotas dzijas, ar pašizdomātu dizainu, bet par to tad vairāk pastāstīšu, kad pabeigšu. Viena jau ir gatava. Otrās zeķes atdevu no tiem pašiem Ziemassvētku dzijas pārpalikumiem kopā ar pagājušā gada pārpalikumiem. Neba mēs tās reizē nesāsim, bet vismaz bildē varēsim kopā būt tādi saskaņoti. Atkal, kad pabeigšu, parādīšu un pastāstīšu vairāk. Nākamais procesa darbiņš ir tamborete sedziņa. Jau laikam saka pēc izmēriem draugam. Vispār sāku pagājuši gadu, kā Ziemassvētku dāvanu,
un lai izlietotu savus random akrila pārpalikumus. Bet tad izrādījās, ka tamborēšana ēd to dzīvi kā traka, un man to pārpalikumu nemaz nebija tik daudz. Tā nu sanāca, ka pagājušos Ziemassvētkos es to viņam uzdāvināju nepabeigtu, un apsolījos pabeigt pēc iespējas ātrāk. Paņēmu līdzi uz darbu, lai tamborētu pusdienu pārtraukumos. Bet tad marts un covid, un mēnesi mēs nestrādājām, un tad sākām strādāt no mājām. Pēc segu atstāju darbā, jo tiešām nedomāju, ka viss šis tik ilgi ievilksies. Jūlijā es beidzot to paņēmu un atsāku darbu. Esmu jau uz pēdējām rindām, strādāju pie šīs segas virtuālās kopatīšanās. Domāju, vēl 2 piegājieni un sega būs gatava. Par šo gadu es jau pamanījos notamborēt 2 bērnu sedziņas. Un abām man nebija atstāts pārāk daudz laika, tāpēc apsolījos sev šogad pirmkārt vairāk netamborēt, un otrkārt tamborēt tikai tad, ja man tiek doti visi 9 mēneši uz to taisīšanu. Bet te vienu dienu dēļa было вечером, делать было нечего, un es iesāku jaunu bērna sedziņu savai kolēģei, kura jau decembrī būs gatava stumt un spiest. Kāpēc es sev to nodaru? Es nezinu, bet fakts ir tāds, es iesāku un ir jāpabeidz. Doma atkal ir izlietot manus pārpalikumus no iepriekšējām sedziņām, lai man ir mazāk to dzīves maisu. Sedziņa sastāvēs no lielākiem un mazākiem kvadrātiņiem, bet līdz galam es vēl īsti nezinu, kā man tas viss izdosies. Dzīvosim, redzēsim. Plāni novembrim uz doto mirkli ir diezgan pieticīgi. Vēl daži zeķu pāri, pabeigtās segas. Ir viena jaciņa, ko vēlētos uzsākt. To vasarā jau uzadīju, bet atkal ar nepareizo dzīvi, nepareizām adatām. Un arī viduklis vēl nevarēju atrast. Par to kaut kad citreiz. Kaut kā tā. Nezinu, cik gari vai īsi viss šis sanāca, bet pirmajā reizē es ceru ir okei. Nav viegli šitā visu rādīt un stāstīt, bet ar laiku es ceru, kļūs vieglāk. Tā vai citādi, paldies par skatīšanos un līdz nākamajai reizei. Atā!